Sveiks, atveicis dalīgi! Sveiks! Tikai pamēģināsim to vietās daudz biezāk to mīt uzlikt apkuru un visu apkilnēt. Nu ko, esam tikuši pie trešā pikapa. Var pateikt, ka tirgu ir ienācis vēl viens ļoti interesants spēlētājs. Sūcās tie kustēba, tu man brēdi, man nu, par laimi nav iz munu pusi, bet iz kaimiņu. Nu, un tā es dziežu, ka iz kaimiņa pusi arī tas suņs pie laika aizdzam tū kuili. Viņš teica, što vi domāt, ko jūs domājat, vai nekad? Lācis ir meža saimnieks, viņš taču jums nenāks tādā, viņš taču jūt, vai ne? Ar medībām mans tēvs sāk medīt vēlāk viņa dzīvē, ka man jau bija varbūt kāds 6-7 gadi, vispār mans tēvs tiešām ieinteresējās medībās. Sēžu tālāk skatos, iznāk priežu gulēns, tāds 4-5 gadi vecs un sāk baroties. Skatos, nē, šie draugi atnāk pamanījuši konkurentu, nāk atpakaļ laukā un pa to auzu lauku sāk trenkāt šo briežu gulēnu dzīt pro. Ko Egils vēl stāsta, ka zosis vienmēr sēž uz pretvēju, tā arī ir. Tad ir jāskatās vējvirzi. Jā, bet iedomājies, Kalnis, ko, kā tu pats pirmiņ teici, par sīkstu un visādu citādu. Še jums sīkstais Alma. Jā, kūst uz mēles vienkārši. Tagad ir tā, ka jūs esat komanda, un tev tagad ir trīs suņi, ja šitādi. Tu esi aplupinājis visu Latviju, nu, ar šo domu. Nu, liela daļa varbūt tās esam iedvesmojuši. Tā govs nāk un 3 metri attālumā tu nekusties pie koka, es nomaskējis tā, ka tev tikai acis. Ja viņi iet, viņi tev neredz reāli. Mums ir plakus Lietuva, kurā, kā mēs zinām, 40 gadus vai vairāk lūšu nemedī. Kādēļ Lietuvā nav attīstījies lūšu ekoturisms? Kādēļ tad šo lūšu nav? Draugs beidzot arī manā varotavā parādījies. 5. jūnijas vēlēšana diena nākšā pagas. Tagad vienkārši pakliedz. Saiņem vietu. Viena lieta var filmēt? Nē, nē. Au. Ai, iet.